Būsim godīgi. Viņš nav divus gadus nav spēlējis basīti. Nu, pa lielam. Nu, viņš tur Puertorikā bija, tur mēnesi viņi arī nepaturēja, jā. Viņš vienkārši nav spēlējis. Vienkārši gribētu, ja mēlēt, sākt spēlēt beidzot. Nu, beigt to NBA sapni, tas ir reāli beidzies. Nu, būsim godīgi arī par to, jā. Nu, nu reāli tā ir tā, jā. Vienkārši sākt spēlēt nu, kaut kur Eiropā normālā līmenī, jo viņš jau ir projām labs spēlētājs. Viņš pirms 3 gadiem bija 4, nu, jau kādu laiks ir pagājis. Viņš bija ēdolīgs top džeks, jā. Viņš tur pelnīja lielu naudu un spēlē lielas minūtes nozīmīgi. Nu, vienkārši tas ir pagājis un tagad viņam vajag atgriezties. Vismaz cik tu tas ir iespējams. Tu nevar vienkārši trenējoties, tagad spēlē pasaules kausa augstākajā līmenī, kas tagad būs. Ja, nu, sorry, bet nu, tas tā vienkārši nestrādā. Tu sauc par vārdu pieredzi, kā, jā? Nu, pieredzi, jā. Tev nav tā spēles pieredzi. Jā, prakses pieredzi izjūta. Tas ir tas, kas tev ir vajadzīgs, lai tu varētu spēlēt. Tu nevar vienkārši trenējoties dabūt to. Nu, un tikai, diemžēl, viņam sanās tā trauma, kas viņa izsita no tā ritma, un tikai divas spēles. Un tās abas spēles bija nu, ļoti neizteiksmīgas, būsim godīgi. Nu, Viena vispār visai jau izlasēja neizteiksmīgi. Par lēšiem nu, un tā otrā.